Mēs nolēmām aprunāties ar Šlāpiņu kungu vienu konkrētu iemeslu dēļ, grāmatas es nemāku komentus dēļ. Un šādi izskatās grāmata, tā viņa izskatās lielākā ekrānos, jā, viņa palika mazāka, kad nonāca pie mums. Es nemāku komentus. Tas ir no Singapūras satīņa, tu paņemts tas nosaukums vai tomēr būs cits stāsts? Ne, es nezinu, vai mēs abi esam paņēmuši no viena vai... Vai kā, bet es to paņēmu no viena stencila, ko es ieraudzīju uz ielas, un pēc tam tikai es izdzirdēju šo dziesmu. Varēja tad likt uz vāka virsū? Es varēju likt uz vāka, bet man patīk ļoti šis vāks. Turklāt, es domāju, tā ir viena no skaistākajām pagājušā gada grāmatām, par ko liecina arī tas, ka tā ir nominēta Zelta Ābelē grāmatu dizaina jomā. Nu, tas to liecina, bro, nu, tieši tā. Jā, jā, jā. Nē, man... Man vispār šķiet, ka grāmatām ir ļoti svarīgi tas, kā tās izskatās, kā tās ieguļās rokā. Un... Jā, izmērs. Izmērs ir ļoti svarīgs. Izmērs, papīrs. Un redzi, tur ir tāda vieta, kad tu atšķiri šo grāmatu. Jā, tie, nu, dzejoļi. Šeit ir vieta, kur īkšķi likt. Un nevienu reizi, nu, nekur, kur tu pieliks šeit īkšķi, neaizseks tekstu. Par to ir... tieši tā, jā. Moins! Un tagad tieši ir īkšķa laiks, vai ne? Īkšķis ir atgriezies atpritē, īkšķis ir kļūst pa galveno pirkstu. Jo es jautāju grāmatas dizainerim, kāpēc tur ir atstarpe šeit lielāk, šeit mazāk, viņš saka, bet kur tu liec īkšķi, kad tu grāmatu lasi? Jā. Šeit taču, nu. Perfekt. Piškulāts, vai ne? Ne, perfekts, perfekts izpadrojums. Perfekts dizains. Perfekts dizains. Jā, un arī, kas man patīk, nu, vizuāli izskatās, ļoti nopietna, nopietna dzeja būs, sēdēt. Uz loga malas, nē, bet uz palodzes malas skatīties tumšā naktī un lasīt pie svecēm. Bet sākot lasīt, diezgan paiestri tie dzejolīši patiesībā izrādās. Mans līmenis, es gribētu teikt. Es visu saprotu uzreiz. Oh, jā? Jā. Es atradu dziesmiņu, kas priecētu no rīta. Man nu, ļoti labi. Man zvanīja pirms, nu pagājušajā nedēļā man zvana pēkšņi telefons un tā ir bibliotekāra no manas dzimtās bibliotēkas no ciemata, kur es uzaugu. Un es gāju bērnībā lasīt grāmatas uz to. Tas bija labs zvans vai slikts man kā sagatavoties? Labs, labs. Labs, okay. Nu kā labs, viņa aicināja ciemos atbraukt. Un kāpēc atbraukt? Viņa teica, mēs te iegādājāmies jūsu grāmatiņu bibliotēkai un sākām lasīt visus kopā. Un, ir dažas lietas, ko mēs nesapratām. Varbūt jūs varētu atbraukt un paskaidrot. Piemēram, tur dzejolis par zemes brāli. Par ko tas ir? Nu, tā. Bieži tev tā sanāk, ka kāds piezvanīs. Es te bišķiņ nesapratu. Vai tu varētu pieskriet man te tā un paskaidrot? Un paskaidrot. Gadās tā bieži? Vai? Nē, nu tagad pie tevis esmu. Ja, man tikai vienīgā problēma, nu, ka es diezgan sapratu. Un tas aicinājums, ne, bet uzrakstus vāka, es nemāku komatus, jeb dzejoļi grūti audzinātiem bērniem. Oh. Ļoti patika, jā, jo es pirmajā man grūti audzināmiem aizgāju, un es tāpēc domāju, ka tas ir man. Bet grūti audzinātiem tas ir dubulti man, jā, jo tas ļoti grūti audzināt. Un es uzreiz varu tev atklāt, kurš ir mans, tu vari uzminēt, sapcīt, kurš ir mans mīļākais dzejols. Es sameklēšu tūliņu viņu. Nu, bet... Varēju atzīmēt. Kā es varu uzminēt? Tu vari. Nu, ja tu tā padomā par mani, nu, drusciņ, ja tev ir brīvs laiks. Man liekas, ka tev nekā labāk šovakar nav ko darīt, kā padomāt par mani. Šis zēns ir zils? Šis zēns ir zils. Nē, nē, dibens no vates. Dibens no vates. Nu, nē, tā, tas ir par, nu, var sakot, par dzīves ziņu varētu būt. Jā, jā. Par latvieti, kuram ir... Izbeidz priecāties. Izbeidz priecāties. Tas ir kolosāls. Un arī... To tu lasi droši vien katru reizi pirms iznāc uz skatu. Jā, lai izbeidziet vienreiz priecāties. Jo paskaties, kas pasaulē notiek. Pus pasaule ir slēgta. Jā. Mēs te sēžam un ķiķinam par dzejoļiem un runājam, ka rekur atradās īkšķim vieta grāmatā. Tur cilvēki nevar šos te elpojamos vairs nopirkt. Grīķi beidzās. Jā, bet tas ļoti labi arī sasaucās ar to, tavu turpinājumu pētīt latvieti, kas bija Rīgas laika februāra numurā tie
kur arī bija tā sadaļiņa par to, ka latvietis smējas pēdējais. Tā viņš tur. Un tad jāgaida visu laiku, kad nu, tu būsi tas pēdējais. Ja? Diezgan ilgi tagad, jāgaida latvietim. Tagad ir atkal cerība sagaidīt ar to karantīnu. Jā. Karantīnu. Jā. Kam tu viņus redzi, tos dzejoļus? Kam tu tādus redzi? Mans piedāvājums, kur izbraucienā ilgas pēc latviešu valodas, bišķiņ paveldzējies, kaut kur pasmaidi, kaut ko padomājies. Bet kam tu redzi tādu dzejoli bez bibliotekāras, kas nesaprot vienu lietu visā grāmatā? Pirmkārt, jau tie bija man rakstīti dzejoļi. Un tad vēl tiem, kas nopirka šo grāmatu, vairs to nevar nopirkt. Visi, jā? Tā kā ir saskaitīti visi, kuriem tā bija vajadzīga. Šā no manējā. Oh. Šo, ja šo man iedeva. No. Palasīt. Skaties. Ko es tagad daru? Ja man, pagaidu, mēs runājam par nu, neeksistējošu lietu, tādā ziņā, ka vairs nevar pie viņas tikt? Tā brīdī, jā, kad tika pasniegts kilograms kultūras šai grāmatai, man izdevēja pateica, ka viss beigušās. Grāmata ir cauri.